jauniešiem divu nedēļu garumā iespēja atkal mācīties, kā veidot koku konstrukcijas bez naglām un bez skrūvēm. Bet te ir tā iespēja, ka tu tik tiešām, ka tevi meistari līdzās, kur tev var izstāstīt, nu, kā lai tās kļūtas varbūt nākamreiz nerodās, lai tu ātrāk nonāc pie tā labā, pozitīvā risinājuma. Like this, back way, then it's easier. Meistari ir ļoti zinoši, tiek parādītas jaunas lietas, kā vienkāršāk un ātrāk izdarīt darbi, kas atkārtojas, visas aizīmēšanas un izzāģēšanas. This style timber framing, it is the thing that you can make the piece by piece and you can you don't have to put them together before you raise it up. So it means like I can do it in the workshop, small base, I can put the pieces away and after all the details are done, then I can raise it up and then I will see what came up. Now everything I add to this drawing will be. Katru rītu tiek pasniegts nedaudz no teorijas, kas atkal dod vairāk un vieglāk tādu uzskatu tālāk montēt un darboties. Tā ir ļoti ideāli redzēt, ka citi studenti, kas kaut kā nav pieskārušies ar koku tā kā es pieņemsi, kas ir pabeidzis jau 4 gadus, kur mācīja programmu, ka viņi tomēr arī ļoti ieinteresēti uz šādu veidu būvēm un mēģināt savu dzīvi tomēr arī saistīt kopā ar šo koku. Now I can do it like this. Otherwise I have to like find the place. Šitas projekts bija tā vērts un ir tā vērts un vārdiem nevar pateikt tiešām, cik tas noderīgi cilvēkam ir. Ne tikai māju būvēšanā, privātajā dzīvē arī tie visi ar kaltu darbiem. Tas ir tā vērts. Tā praktiskā darbošanās vienkārši tāds varbūt pirmais impulss, tad vairāk pašam un drošāk, pašam ātrāk, drošāk darboties savā īpašumā. Nu viens, man liekas, ir super vērtīgi tas, ka tu pats var darboties, un otrs, ka jā, arī tu kādu piesaisti, tu vismaz saproti, ko viņš dara, un tu saproti, ko viņam pavaicāt, un tu saproti, vai viņš arī ir kārtīgs meistars, vai viņš pats kaut ko pa savam ir mācījies. Nu, tā, man liekas, ka tieši tas vērtīgākais arī, ka tu sāc pamanīt jau kā cits strādā. I would say, it's for beginning, it's really good, because now you know a little bit about timber framing, you can go and practice, and after a little practice, you can take more workshops somewhere else, you can get your knowledge about that bigger, and this course here was meant to be for you, like the first step. Super, jau strādāt, un jā, ceturt mums, jā, tad pavēj to, ko jūs izdarījāt, tik īsā laikā tomēr, jā, stāvam.